Aptauja tika veikta no 10. Līdz 14. Februārim, aptaujājot 1505 balstīsīgos pilsoņus visā Latvijā. Saskaņā ar SKDS aptaujas rezultātiem līderi ir jaunā vienotība ar 10,2%, bet uzreiz aiz tās ar 10% seko Nacionālā apvienība. Starpība ir ļoti maza. Tam seko Saskaņa 6,3%, Latvijas attīstībai 5,8% un Progresīvie 5,4%. Tad seko Stabilitātei 4,7%, Apvienotais saraksts un Latvija pirmajā vietā katrai 4,3%. Šeit ir divi spēcīgākie spēlētāji, divi spēcīgākie konkurenti. Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība, tie ir saraksti, kas ir uzlikuši ļoti spēcīgas komandas un faktiski tā galvenā cīņa vismaz šobrīd izskatās, ka notiek starp šiem diviem. Zaļo un Zemnieku savienībai februāra sākumā 2,9% atbalsts, Suverenai varai 2,7% atbalsts, Jaunajai konservatīvai partijai 1,9%, Apvienībā Jaunlatviešu un Centra partijai katrai 1,4%, Tauta zeme valsts 0,4%, bet kustība par un partija Tautas varas spēks atbalsta 0,3%. Uzmanība ir tāda, vairāk tiek pievērsta kandidātiem, nevis partijām. Protams, ka vēl ir ilgs laiks priekšā un jārēķinās arī, ka cilvēki tādu galīgo lēmumu pieņem pat pēdējās nedēļas laikā. Ņemot vērā partiju popularitātes starp balstiesīgajiem, kur aptaujas brīdī bija izlēmuši, par ko balsot, un ņemot vērā pilsoņu gatavību piedalīties vēlēšanās, redzams, ka 5% barjeru februārī pārvarēja 8 partijas. Zem 5% barjeras februārī palikusi ZZS. Arī deputāti cenšas, un viņiem tam ir atvēlēta nauda, tomēr kāda ir nozīme tam, ko viņi dara Briselē. Šie 8 vai 9 cilvēki, tam netiek piešķirta tāda uzmanība. Jā, viņi tur kaut ko balsoja, kaut kas tur notika. Nav jau tā, ka cilvēki pat vietējās politikas notikumiem nevisam seko līdzi. Kur nu vēl tam, kas notiek Briselē? Gatavību piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās pauda 39,9%. Vairāk ticams, ka piedalīsies 28,8%. Vairāk ticams, ka nepiedalīsies 12,7%, bet noteikti nepiedalīsies 13,1%, bet vēl 5,6% pagaidām vēl lēmumu nav. Ir jābūt kaut kādai fantastiskai politiskai zemestrīcei, lai 58-59% aiziet uz Eiropas parlamenta vēlēšanām. Tā vienkārši nekad Latvijā nav bijis. Es domāju, cilvēki īsti nenovērtē Eiropas parlamenta nozīmi, viņi nesaprot, ko šie 9 jau tagad cilvēki darīs, ko viņi var izdarīt Latvijas labā. Eiropas parlamenta vēlēšanas notiks šā gada 8. jūnijā. Madara Līcija, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.